mērķis tajā brīdī bija palīdzēt cilvēkiem pārstāt ciest par to, par ko viņi nebija pelnījuši ciest. Viss smagi krīt tajā Fīniksē, ka sasītās, ka mans pirms negāno to pasauli šiem. Jo tādu triku izdara vasarā, tad tas var beigties arī letāli. Neviens cilvēks nav ideāls, pat es ne. Es spēju to pieņemt. Varkai tad tu sofkā pšēņē. Citi to nedara, tad mums tas jādara. Also remember my mother standing on the barricades and praying God so that all the world would hear our cry for help. Tīnai nospļauties, ka viens letiņš publiski izākstās. Viņš nemaz nedrīkstētu badoties, zaudēs 20 kg un vējuši izpūtīs no kamaniņtrasas.